Otrdien, 22. decembrī, ar gala koncertu noslēdzās labdarības akcija sniedzot prieka mirkli, kas ir tradicionāli Ziemassvētku priekšvakarā, ko rīko Daugavpils pētniecības un mākslas muzejs. Šogad organizatori nolēma pievērst Daugavpils iedzīvotāju uzmanību pamestiem kaķiem un suņiem, kas šodien dzīvo pilsētas dzīvnieku patversmē. Muzeja direktora Ruta Ģiptere pastāstīja, ka viņas kolēģi nav vienaldzīgi pret dzīvnieku bezpajumtnieku likteni. Gandrīz katram no viņiem ir mājdzīvnieki, un šie cilvēki saprot, cik mūsu mazajiem brāļiem ir vajadzīga cilvēku aprūpe un mīlestība. Mēs tiešām ar siltumu attiecamies pret viņiem, pat ne kā pret kādiem draugiem, bet kā pret ģimenes locekļiem. Nu, un tā kā mums dažādas akcijas ir bijušas, nu, mēs domājam, nu, kāpēc, lai šogad mēs nevarētu veltīt šo akciju arī mājdzīvniekiem, mūsu mīļuļiem. Muzeja darbinieku akciju atbalstīja iedzīvotāji. Līdzdalību pieņēma gan veci, gan jauni. It īpaši gribētos pieminēt Pilsudska Daugavpils Poļu valsts gimnāzijas 7. Klases skolēnus, kā arī 10. Vidusskolas skolēnus un skolotājus, kuri organizē centralizētu ziedojumu vākšanu. Ir savākti gandrīz 100 kg sausās barības ar ap 50 kg konservu, kā arī daudzas citas lietas, kas cerams būs ļoti noderīgas dzīvnieku patversmes iemītniekiem. Visas šīs dāvanas tika nodotas Daugavpils dzīvnieku patversmes vadītāja Oksanai Bonderei, kura kopā ar saviem palīgiem ikdienā izglābt no nāves četrkājainos mājdzīvniekus. Liels paldies visiem, kas piedalās šajā akcijā, kas mums pievērsa uzmanību mūsu dzīvniekiem un atnesa gan barību, gan sedziņas, gan speļmantiņas. Tas ir ļoti liels prieks redzēt, ka cilvēki ir domā par dzīvniekiem arī. Oksana pastāstīja, ka šogad Daugavpils pamesto dzīvnieku problēma bija lielā mērogā un arvien vairāk patversmē saņem zvanus ar lūgumu saņemt dzīvniekus, jo tie aizbrauc uz ārzemēm. Gribas, lai cilvēki vairāk tomēr būtu atbildīgie par dzīvniekiem, kurus viņas paņem pie sevis, lai viņi brauc prom, tad lai nu kaut kā paši meklē citus saimniekus vai nu ņems ar kopā ar sevi, tas ir liela problēma pašlaik. Tiešām cilvēki brauc ārzemēs, izmet ārā, un šogad, kā nekura gadā, ir ļoti daudz dzīvnieku, kas nāk no, tieši no rokām, ne no ielas, bet no rokām. Šodien patmērsimies dzīvniekiem vajadzīgi naturāli gaļas produkti un kvalitatīva barība, kas saskaņā ar Oksanas Bonderes teikto veicinātu normālu dzīvnieku attīstību. Pie tām kaķi un suņi neatteiktos no rotaļlietām, guļvietām, kā arī no brīvprātīgo palīdzības. Nāk brīnišķīgākais gada laiks, kad piepildās dažreiz neticamākās vēlmes. Mēs arī varam kļūt par īstiem burviem, īstenojot kvēlākās kaķu un suņu sapņus, lai viņi sagaidītu Ziemassvētkus un jauno gadu mājās. Šī kaķa kvēlākais sapnis ir piepildījies. Viņš vienkārši iemīlēja sevi Daugavpils muzeja darbinieci, un 23. decembrī viņš uz visiem laikiem pameta patversmi.